Святым и Сестом вместе с Аллой с Иисус. Святая Мария, Дева Матери, Господа, Мужтрецкий, Тайлата, Мужу, Малыш, Судам. И Сестом, Надо Мария, Жестом, Испел, Магом, Сиротею, Сестом, Святым и Сестом вместе с Аллой с Иисус. Святая Мария, Дева Матери, Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Tu esi sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Sveicināta Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi. Tu esi ar sievieti un sveicināts miesas salmas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēcinieki, tagad Uznar Tev, Dāvumu, Svētiem garam. Pārās un Viesā, kuriem vīstā, tagad ir vienmēr mūžīgi mūžās. Var bez rūktiem Tevi pieņemtu. Lūdzu par mums, tas steidzamies pietēļ. Pamāc, Jēzu. Piedod mums mūsu vainas, pasargā mums no ļaunās sūdzības. Mājas ir Kristus, brēcinās uz debesī, ir sēžši tās, kuram svarā. Tu tas nostāpums, bērni Jēzus un Boriši no tempļa, kad bija pagājušas mūzes līkumā, notiktas svīdu šitišanas dienas, vecāki nesa Jēzus Jeruzalemē, lai viņu veltītu kungam. Jeruzalem bija cilvēks, bērni Simeons, un svēta gara viņu bija saņemis atklāsumu, ka neredzis nāvi, pirms nebūs uzgūkojas kungas svaidītu. Viņš paņēma bērnu savas rokas, slavēja Dievu sacīja. Manas acīs ir skatījušas tavu piespīšanu, ko tu sagatavu visu tautu priekšā, veicinu par apvēsimošanu uz tavu savai rezultātā. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, te kur tās vārstākā, tavās tik tās prātā no tie, kā debesīs tā arī vīda zemes. Mūsu tu Dievišķi, jo mājas ir dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādās, arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, atpestīju mūsu no jaunā. Esi sveicināta, Marija, žālstības gulā, mūsu ir atiekti, esi sveitītis, tev tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mūsu grēciniekiem, tagad mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žālstības gulā, mūsu ir atiekti, Esi sveitītis tev sīvietiem un sveitīsi tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mūsu grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žālstības gulā, mums ir atdievītis un sveitītis tev sīvietiem un sveitīsi tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mūsu grēcinieki, tagad mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žālstības pilnā kungs ir atdievītis un sveitītis ar sīvietiem un sveitīsi tavas miesas augļus, Jēzus.
un zaudējis Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, Slavējam Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Pārts un iesākumi ir bijis tā, tagad un vienmēr, mūžī mūžos. Marija, bez mīdzi tagad, ieņemtā. Lūdzu par mums, kas teicamies pieteicis. Manas Jēzu. Dievu mums mūsu vājas, pārstāvā mūsu mērķis tūs. Aizpēr visas vēstas zepsi, izsēši. Pēties noslēpums ar Jēzus atmatrašanu svētnīcu. Kad Jēzus bija 12 gadi, Jāzums un Marija ar svētu ierodumu gāja uz Jeruzalemi. Kad tad svētu dienu beidzoties, viņi devas atpakaļ, bērns Jēzus palika Jeruzalemi. Bet viņa vecāki to nezināja. Viņu neatraduši pie atgriezus Jeruzalemi, Jēzu meklēdami. Un notika, ka pēc 3 dienām tie viņu atrada sežam un svētnīca starp rakstu mācītāju, tos klausoties un jautājot. Un visi, kas Jēzus dzirdēja, bija pārsteigti par viņu gudrību un atbildi. Tevs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai tur tavs vārds, lai nav tev valsti pat tavs prāstu, un tikai debesīs tā arī ir zemes. Mūsu Jēzus šo mājas. Sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Sveicināta, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi, tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Sveicināta, Marija, žēlstības pilnā kungs ir ar tevi, tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Sveicināta, Tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un mūsu nāves stundā. Es sveicinātu, Marija, žēlstības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi starp sievietēm, un sveicināta tavas miesas augļus, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdz par mums grēciniekiem, tagad un
izdomājušās Tevas pilnā kungs ir ar Tevi. Tu esi ap sievietu un svētās visas augas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums pēcnieki, tagad mūsu nāves stundā. Sveicināt, mājušās Tevas pilnā kungs ir ar Tevi. Tu esi ap sievietu un svētās visas augas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, sveicināt, mērežās Dievas pilnā kungs ir ar Tevi, sveicināt, mums sveicinās, mēs esam salgas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēciniekiem, tagad mūsu nāves stundā. Sveicināt, mērežās Dievas pilnā kungs ir ar Tevi, sveicināt, mums sveicinās, mēs esam salgas, Jēzus. Svētā Marija, Dieva Māte, lūdzu par mums grēciniekiem, tagad mūsu nāves stundā. Būs ar Tev, Dēlu, mums svētāk garā. Kādas, ko iesākumē, rīstā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžu prasmē. Māra, bez rūdzību, tā grekeņiem tā. Lūs par mums, kas steidzamies pie Tevis. Paldies, Jēzu. Iedod mums mūsu laimes, pārsargā mums nevēlas tūs. Mājas, ka visas dēcēs uz debesīm, izsēši tās, kurām svētāk. Es ticu uz Dievu, visvarenotāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, ja vienmēr Dēlu mūsu kungu, kas pieņems no svētā gara, iedzīt iz pļāvis mājas, iedzīt policija pilā, jūstas viss nobrīs un nobrīs, nokāpēs sēlē, trešajā dienā augšā, celies un mirušajā, uzkāpēs debesīs, sēšu pie Dievas varenu Tēvu dāvās rūdus, un šādās tiesa dzīvos un jūšos. Es ticu, svētu no gāru, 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 Thank you.
Pravišu karaline apostolina.